Mazā istabiņa namā, kurreiz bijis Nēpels ambulance, pārvērtusies par īstu leļu pasauli. Te cits par citu skaistāki un krāšņāki ir lāči, lapsas, lelles, zosis, ziloņi, un tā varētu saukt vēl ilgi. Šo mīļlietiņu radītāja ir snēpelniece Sandra Vanaga. Viņai rokdarbiem paticis nodarboties jau bērnībā. Sandra smejas, ka tad neviens vien apģērba gabals ticis sagriezts un pārtaisīts pēc viņas prāta. Sandra studējusi filoloģiju, bet tomēr virsroku ņēmusi vēlme nodarboties ar rokdarbiem. Vispirms tie bijuši dažādi aksesuāri, bet kad viņas rokās nonākušas norvēģu dizainers Tonis Finangers grāmata ar tildu rotaļlietām, kurās bijušas arī piegrieznes, Sandra ar tām aizrāvusies. Nu jau viņa savu meistarību šo rotaļlietu šūšanā ir izkopuši 4 gadus. Man patīk tas gala process, tas gala rezultāts, teiksim tā. Tad, kad tu viņu taisi un tad tu viņai meklē kleitas, šujmeš džīnītes un vēl visādas lietas meklē klāt. Ja sākumā bija tikai gatavās piegrieznes, tad tagad jau, acīm redzot, jau tas ir tik automātiski, ka jau es jau mēdzu labot, palielināt, samazināt, kaut ko ņemt ārā, kaut ko pielikt jau klāt un pastiept un nogriezt. Un jau veidojās kaut kāda savādāk tā piegriezne. Šīs zosis, piemēram, ir stipri palielināts, jo viņas oriģinālā nav tik lielas. Man gribējās tādas lielas, lai ir. Pirms Ziemassvētkiem man bija sadarbība ar Masalijām. Tur gan es taisīju kas savas lēles vairāk. Tur jau bija tāds kaut kas jau vairāk. Nu, jā, vismaz savu 90% no manas jau tur bija. Pildījums ir sintētisks, diemžēl, bet sintētisks. Dabīgu pildījumu tas ir dargs. Un to es tagad tepat Latvijā pērku. Par cik viņš ir liels, apjomīgs, tad es viņu nevaru. Daudz stundas ir pavadītas internetā, lai sameklētu, atrastu kokvilnas, kuras ir ar maziem rakstiņiem, jo lēlēm, diemžēl. Nu, šī varbūt lielajai, es varu atļauties lielāks tos rakstus, bet visiem maziņajiem vajag, lai viņš ir sīks, smalks. Un tad jā, tad es sūtu, diemžēl, no ārzemēm. Kaut kādas pamatlietas, varbūt baltā kokvilniņa, tas ir tepat pirkts uz vietas un podziņas varbūt kaut kādas. Bet, nu, dzīves pārsvarā, jā. Tā kā vairāk. Jā, daudzas lietas ir tiešām no ārzemēm es sūtu. Galvenais darba instruments lēļu radīšanā ir šujmašīna. Tomēr daudz ir arī jāpiešuj vai jāsašuj ar roku. Tas, ja kādreiz es taisīju vienu tādu, tad tagad jau es uzreiz jau griežu ārā, zīmēju vismaz 3-4, tad es viņas visas pildu, tad es viņas sašuju, tad es viņas lieku kopā, tad es meklēju drēbes, kombinēju, lieku, kā lai viņu saģērbi. Un ne, es vairs nevaru pateikt to, cik man aizņem no A līdz Z vienai, piemēram, šādai lēlai. Šeit uz galda arī var redzēt, kad man jau ir jau vismaz 5 jau ir, tad es viņas tagad visas pildu, tad es viņas šušu kopā, tad es viņas likšu kopā un ģerpšu šošu matus un visu pārējo. Ir lēles, kuras es pildu mīkstākas, kā piemēram tie frotēzaķi, viņi ir mīkstāki, viņi ir mīlīgāki. Lēles es cenšos pildīt stingras, jo man vajag, lai viņas stāv pēc tam, lai viņai tas ķermenis, lai es varu saliekot kopā, salasot, teiksim, visu to leli, lai viņa man šeit negāžās taisa ceļos, lai viņa var arī nolikt, stabili viņa stāv. Jo viņai vēl nāks smaga galva virsū. Tāpēc, jā, lēlas es pildu tā kā stingri. Lai arī Sandra veido rotaļlietas, viņa atzīst, ka nereti pieaugušie tās pērk arī sev un veido kolekcijas. Viņas arī ir tās lēlas tādas, kad viņas var būt gan maziņiem, gan lielajiem. Kad viņi var būt kā dekors, un viņš var būt arī kā rotaļlieta, kā nezinu, čučam lele. Ir, kas parasti man jautā, kāpēc viņām nav mutes. Un tad es esmu izdomājis tādu sakāmo, tas saku, bērniem pašiem ir jāizdomā tā emocija tā lele. Jo tu jau nevar visu ar karotīti ielikt. Viņš izdomās, ka šodien lele ir bēdīga, rīt viņa varbūt smiesies. Tāpēc arī nav mutes.
Lielākoties Sandras lēles pie saviem jaunajiem saimniekiem nokļūs dažādos tirdziņos. Savu lolojumu lēli Tilda norvēģu dizaineri Tone Finangere pasaulē atrādīja 1999. Gadā, tās iegūšas popularitāti visā pasaulē un nevienā vien pasaules valstī rokdarbnieces izvēlas šo tieši šī Tilda zīmola rotaļlietas. Tos es arī pati ādu ar visām zeķēm. Zeķes un džemperi. Šitā gada nav vēl īsti pabeigta, jo šeit vēl noteikti nāks virspusītāji kaut kāds ornamentiņš vai kaut kas īsti šūts, jo šeit šie, piemēram, arī nav vēl džempers nemaz tapis. Tā kā ir lietas, kuras es vēl neesmu te nobeigusi. Šitā bija arī jauna ideja, kur man gribējās izmēģināt, un tad es viņai arī taisīju tādu, viņa man bija tāda caca. Un ar visu somiņu, ar visām čībiņām, un viss ir nošūts, un tāds, lai ir tāda skaistā meitene. Šitie ir zaķi. Viņi ir tādi lieli, ar garām kājām. Žaketītēm ir kniedīte, kur velkās nost ar visu odarīti. Vienādas viņas arī uzšūtas nevaru. Jo arī šie, piemēram, viņi atšķirās sēņos. Tā nav fabrika, teiksim tā. Tas ir tomēr tas... Vienalga, vai tas deguntiņš būs savādāks, vai tās actiņas mazliet būs tālāk. Līdz ar to viņam mainīsies tā sēs izteiksme un viņš nebūs vairs tāds. Svardītēm ir tā, ka es arī izmēģināju atkal kaut ko jaunu. Aizmugurē dupsīti ir sabērti griķi, lai ir tas tad ciets. Un lai arī, ja bērniņš ar viņu spēlējās, lai viņam ir interesantāk, ka tur kaut kas gurkšķi un kraukšķi iekšā. Lapsiņas ir trijos izmēros. Lapsiņas gan ir no oriģinālā. Lapsiņām nav izmantots, varbūt man ir oranžais audums, jo man gribējās, lai viņa vairāk lapsīgāka. Bet oriģinālās tildes piegrieznītes. Kleitas gan nebūs oriģinālās, tās ir atkal tā kā manas audumiņi visi. Lācīši arī ir, jā, divos izmēros. Ir lielais lācīts, tādi maziņāki. Piegriezni ir viena un tā pati, vienkārši atkal ir palielināts un samazināts, jo ir vecāki, kuri grib vienkārši, lai bērnam ir ko līdzi paņemt, un šī ir tiešām tāda satveramā manta, ko viņš var ņemt līdzi mašīnā, nezinu, ciemos braucot. Tās jau ir vairāk jau sagatavs, kuras nav pabeigtas. Piemēram, šī lielā būs tautiskās noskaņās, tāpēc arī viņai ir baltais šeit šūts, kur nāks apkārt viss aprocītes, apkaklīte. Viņai noteikti būs lina svārki, čībiņas, bizes, vainadziņš. Viņa būs vairāk kā tāda tautumeita, ganumeita, es pat nezinu. Bet latviskās viennozīmīgi tādas ar jostu, jo par cik šobrīd mums ir ļoti populārs viss, kas ir latviskas. Tad man ir arī, jā, man ir latviskās tildes. Šīs arī ir, šīs vairāk gan būs kā dekoratīvas, kā pieaugušiem, kā dāvanas, jo doma ir par tādām sieviņām. Viņām būs arī spārniņa, eņģelīša un mati vēl nāks virsū. Viņas būs uz statīviņa ar domu, ka viņa ir kā dāvana, kuru tu var uzdāvināt, lai katram mājās ir savs sargaņģels vai virtuvē labais gariņš, kas sēž un palīdz tev gatavot garšīgas vakariņas. Bet viņai šais grāmatās ļoti, ļoti daudz dažādas izādas interjera lietas, ko pats var darīt. Un vienkārši tas, ka cilvēki viņas ir arī pārņēmuši. Un tad beigās ir tās piegrieznes, kurš tu var ņemt ārā. Šitas ir kaķis. Šitā gan ir meitene. Bet visforšākie sanāk puiši, viņiem ir tādas žaketītes, biksītes, un viņi tādas smokingos, tādi eleganti, bet viņi tik labi izskatās. Šitāds man ir sētaisīts maziem bērniņiem, ausītes ar koka riņķīti, kad ausītes var noņemt izmaskāt, ja vajag galīgiem bebukiem, tādiem, kuriem zobiņiem, kuri grib jau kaut ko sūkāt un graust. Un tad arī paliek pāri man šitie mazie gabaliņi, tad es viņus... Salieku. Šitie arī vairāk ir mājas dekori, rotaslietu statīvi, kur var uzlikt ķēdīti, krellīti, rokas sprādzītas var sakarināt, lai vienā vietā. Man ir arī meitenes, kas liekā auskarus. Es gan parasti tad saku, lai iedur ar adatiņu no sākuma caurumiņas,
Ja viņš kā sintapons, viņš noblīvējies. Tad var arī iekabināt auskariņus. Tad mums bija, jā, pagājušais gads bija mērkaķa gads. Jā. Bija šāds ausis, mums saka, savīpušās. Tad viņi var kaut kur pakarināt, viņš karājās šādi, šādi viņš karājās. Šitas ir atkal kaut kas tāds, ka man gribējās kaut ko savādāku. Zaķis un lācis. Bet jau savādākā izpratnē par lāci un par zaķi. Tad ir viens nelēmīgs Pinokio vēl palicis. Pats es noteikti sataisītu šogad vēl. Sandra atzīst, ka liels bijis izaicinājums šūt Lēles Liepājas Lēju teātrim izrādēja Zeķu zaķa pidžāmu ballīti, kuras pirmizrāde vēl ir priekšā, janvāra beigās. Uz to viņa dosies kopā ar meitiņu Katrīnu. Tas bija pagājušo gadu tāds liels izaicinājums. Man piedāvāja. Es piekritu un grūti gāju. Tāpēc, kad darīju to pirmo reizi, tur ir cita tehnoloģija. Cits piegājiens, cits pildījums, cits pilnīgi viss, bet izdevās. Jāteic, ka Sandras darbus nu var iepazīt dažādās izstādēs. Tāda bijusi jau Snēpeles pagastā, bet nu Rumbas bibliotēkā.